Savarbībā ar William Hill. Esiet sveicināti visi basketbola draugi. William Hill TV piedāvās šodien sarunu ar Latvijas basketbola saimnības ģenerālsekretāru Kasparu Ciprusu. Sveiks, Kaspar! Labdien, Valdi! Sezona ir beigusies, nu tā lielā sezona, sākās atkal jauna, ja, bet nu, mums ir daudz lietas, par ko parunāt. Sāksim ar Viļņā FIBS asamblēja, ja, varbūt pasaka, kāda tur ir tagad atmosfēra, un tāda smuka bilde bija, un ka, bija kaut kāda lēmuma pieņemta vispār, kas tur notiek? Nu, pa lielam ģenerālas asamblējās lēmumi praktiski netiek pieņemti, tur tiek noinformēta basketbola sabiedrība, Eiropas basketbola sabiedrība par lēmumiem, ko pieņēma FIBA valde, ko ir izdarījusi pati FIBA, administratīvais bloks, kā ir darbojušās visas komisijas. Nu, un kā mēs zinām, viens no tādiem skaļākajiem, ko FIBA's valde pieņēma, bija izslēdza gan Krieviju, gan Baltkrieviju, kas nu, arī mūsu skāra, jo attiecītās visas spēles un izspēles sistēma mazliet mainījās, kā iepriekš bija atrunāts. Un, nu, jā, galvenais arī vēl viens jautājums, kā palīdzēt Ukrainas basketbola sistēmai šobrīd. Līdz ar to tur arī FIBA viņus kaut kā tur mazliet licencēja. Tā kā šie bija galvenie jautājumi, kas tika risināti. Tad vienkārši tad padzēt, nu tāda laba naudas tērēšana, aizbrauc, visu padzīvo, parunājas un aizbrauc prom pēc būtības. Nu, ja FIBA to samaksā. Nē, es tik saku, es jau atceros pēc saviem, kad es vēl braukāju uz tādiem FIBA pasākumiem. Tur Stankovičs viens pats lēma un pārējie kratie galvi. Tā tagad ar tāpat ir? Nu, tur varbūt ne tāpat. Visi šie pasākumi ir vairāk domāti tādā kā komunikācijai, attiecību veidošanai, jo, nu, kā mēs redzam, ka vienos no tās pasākumos mēs arī pārliecinājām pirms tam cilvēkus, kāpēc Rīgā jābūt Eirobasketam. Nu, līdz ar to tādi pasākumi ir ļoti vajadzīgi. Tieši, nu, tur arī notiek tās individuālās sarunas. Tieši tur arī notiek tās individuālās sarunas, jo, nu, mēs saprotam. Balzām ar vedat? Nu, balzām nevedam, nē. Nē, kādreiz vēl balzām un VF aparāts, ja. Tagad es nezinu, ko var. Nu, es tev vien tādu provokatīvu jautājumu uzdāšu, bet es nezinu, vai tu to zini, bet es, mums naglās parādījās tāda informācija, arī mēs bijām atklājuši, kad notiek slepenās sarunas ar Pūlebu un FIBU. Tu kaut ko zini vairāk? Jā, ar NBA starpniecību. Jā, jā, viņas notiek jau 7 gadus vai 5 gadus. Nu, labi, nu, parādījās tas, kad Bartomeu tagad tā kā ir prom, ja? Nāks jauna vadība, nāks Bodirogit, un viss šīs sarunas vada NBA viceprezidents, nu, samierinot šīs. Ko tu zini par to? Mums jau pagājušā gada vasarā, kad FIBA's ģenerālsekretārs Dzaklis, Andrejs Dzaklis bija Rīgā, viņš jau solīja, ka nākamajā gadā būs kaut kāda kustība, kā mēs redzam, šī gada kustība nekāda baigi nenotika, tāpēc, nu, gan man tā domāšana, gan arī šobrīd arī basketbola savienības tāds virziens ir, nu, būsim reāli, Latvija nav tik liela un apjomīga valsts, lai mēs varam baiko mainīt, mēs varam ko izdarīt, mēs varam ātri pielāgoties un domāt, kā dzīvot tālāk. Netikām uz Eirobasketu, jā, pilnībā paši vainīgi, nedabūjam labākos spēlētājus, tāpēc, ka viņi spēl tur paši vainīgi, domājam, kā mums tiktu 25. Gada čempionātu. Dabūjam Rīgā čempionātu. Tikām uz Eiropas čempionātu. Es domāju, tādā mums jābūt domāšanai. Ir problēmas, nu, jādomā, kā viņas atrisināt. Ja mēs lauzīsimies pret sienu, nu, iesim pret FIBU, nu, es domāju, tas nekas prātīgs nebūs. Ne par to domu. Es domāju, tas, kad beidzot tāda cerības stariņš parādījās, kad varētu vienoties, un tā formula, ko es izlasīju, bija tā, Eirolīgā 24 komandas, un atkal būs vecā kausa sistēma, nu, tā pāries viena kausa sistēma. Un tas viens no bija saskaņots ar FIBA kalendārs, ar izlases, kas ir ļoti svarīgi priekš Latvijas izlases. Ja? Nu, ko, tu tiešām kuluāros neko nerunāji par šo? Par šo runāju jau 7 gadus. Nē, nu, pagaidu, ko runāja Viļņā? Viļņā par šo īsti neko nerunāja, jo, nu, kad būs risinājumi, tad arī par to viņa lēmas. Bet sarunas notiek? Sarunas kaut kādas notiek visu laiku. Protams, arī pirms 2 gadiem, pirms 4 viņas laika notika, bet nu, zin, bet kā tas Bartomeu jau bija tas lielākais šķērslis visām šīm sarunām, es saprotu. Nu, es varbūt, ne, viņš jau nav galvenais lēmējs. Tomēr tur arī ir valdes, tomēr tur arī kaut kādas kopienas, kas to visu izlem. Nu, un līdz ar to arī šajā jautājumā, nu, kad būs kaut kāds reāls virzības, nevis tikai sarunas, tad mēs arī varēsim teikt, ka jā, rekur, nu, gaisma tuniņa galā šobrīd. Nu, cerams, ka nomainoties cilvēkam, nomainīsies arī kaut kāds virziens un arī redzējums. Pagaidām nekādas zināmas. Bet jaunais kalendārs vēl nav. Jaunais kalendārs. Tātad tas varbūt ir varbūt zināmā mērā labi, tāpēc ka mēs, varbūt viņš būs tas pozitīvākais scenārijs, kādu mēs te šodien zīmējam. Nu, kā mēs zinām, tikai ULEP dalībnieku sastāvu mēs uzzinājām pagājušajā nedēļā, nemaldos.
Tā kā, protams, ka kalendārs pats pa sevi arī vēl nevarēja būt zināms. Un, nu, skatīsimies, kā būs. Es jau, protams, ka arī ļoti ceru, ka mēs varēsim Eirolīgas spēlētājs dabūt. Bet nu, to jau mēs jau ceram ilgus gadus. Nu, visās federācijās notiek, nu, es domāju, lielās federācijās notiek kaut kādas lielas izmaiņas, katrai savu politiku, kāda ir vispār, nu, kā valsts attiecās pret to karu kopumā, nu, kāda ir tā atziņa, tur ir kāda Krieva arī atbalstītāja? Tu domā, nevis valsts, bet FIBA? Nu, FIBAs ietvaros jau sastāda federācijas, ja Serbijas, tur ir visādas Melnkalnes, kas ir, kā tu juti, tur ir tāda, tāda arī Krieva aizstāv, tur FIBA pašā asamblējā, tu izjūti? Pašu mēs neizjutām, jo pirmkārt nebija ne Krievijas, ne Baltkrievijas pārstāvi, nebija uz ģenerāla asamblēju, bet baigi šo jautājumu nekur skaļi necēlā, un, jo mēs arī saprotam, ka tie, kas ir tuvāk Krievijai, Ukrainai, nu, mēs to izjūtām ļoti, nu, ir dažas valstis, kas ir Eiropas rietumos, nu, viņas izjūt to daudz, daudz mazāk. Un, tā kā... Viņam pie pakaļas, kas te notiek pēc Baltkrievijas? Nu, Ne gluži, bet nu, mums, kad tur karoja Āfrika ziemeļi, mums arī tur bija īpaši latviešiem neinteresē. Nu, viņam gan droši vien līdzīga situācija. Nekādas jaunas idejas, nekas pa kaut kādām reformām, nekas, jā. Viss paliek, pandēmija tomēr baigi ietriec. Viss šis jaunatnes basketbols un viss kopumā, kā tas viss tik novirzīts? Vai skatā, būs viss pa vecam? Nekas būs, jauns? Būs viss pa vecam, visi Eiropas čempionātu izspēles sistēmas jauniešiem lielajiem, viss notiek jau pa vecam, tika izņemtas, kaut kā es minēju, Baltkrievijas un Krievijas komandas, viņas tiks aizvietotas ar otrās divīzijas vadošajām komandām, un nu, viss notiks tāpat, kā notika pirms 3 gadiem. Nu, okay, pārējiem nākošajai jautājumi tā ir izlase. Ja? Tagad zaļumbalva būs pirmais. Kam tā ideja pa zaļumbalvai? Mēs te vakar ar Bulu parunājām tādu, nu, vai labi skan tikai, kur tā balva būs? Nē, nu, balva ir domāt tāda, ka, ja mēs tā skatāmies, vairs basketbols nav tā, kā tas bija pirms gadiem 20, kad cilvēki nāca skatīties uz basketbolu. Tomēr tur jābūt pievienotai vērtībai, tur jābūt klāt kam, kaut kādam šovam, kaut kādam atraktīvi cilvēkiem iesaistītiem, publikai, nu, un līdz ar to, ka līdzīgi jau zaļumbalē mums kaut kas bija līdzīgs, kad mēs spēlējām pret Krieviju. Nē, mums pirms 3-4 gadiem bija ļoti daudz mūziķu labi uzaicinājuši un tiešām cilvēkiem patika. Nu, šeit kaut kas līdzīgs, tuvojās Jāņi, labi spēlētājiem ir viens, ir jānospēlē, nevajag dabūt traumas, bet skatītājiem tomēr gribas arī kaut kādu vairāk šovu pirms Jāņiem, tā kā iekustināties un tā ir pārbaudes spēle. Protams, ka pēc tam jau pamodīsimies 24. Vai 25. Jūnijā un izgatavosimies Serbijas spēlē. Bet šeit tāda kā ieskriešanās, nu, arī vairāk pa skatītājiem pārdomāts, jo, ja mēs saprotam, jo mēs taisam vēlāk to spēli, jo grūtāk ir noturēt Rīgā skatītājus, jo visi jau brauc uz zaļumbālēm īstajām. Tā kā šeit ir tāda ieskriešanās pirms lielās zaļumbāles. Kam tā ideja nāca Latvija-Lietuva spēles? Ideja jau bija īstenībā sen, jo pirms jau pagājušajā vajadzēja spēlēt mums pret Latviju, pret Lietuvu, bet nu, Covids un tā un īsti nesanāca. Nu, līdz ar to mēs spēlējām šogadu. Un, 22. Mēs spēlējām šeit Rīgā un 26. Mēs spēlējām Šauļos. Tā kā tās spēles jau bija ieplānotas pirms pāris gadiem, vienkārši nu, zinām apsveruma dēļ, mēs viņus nevarējām īstenot. Kas runājot Lietuvā, es neesmu lietas kursā, kāds tur sastāvs tiks liks pretī? Nu, tur liks sastāv. NBA nebūs cilvēki. NBA nebūs, praktiski NBA nebūs nevienai izlasei, izņemot mūs arī uz kvalifikācijas posmu šo, jo NBA ir atļaus spēlēt trijos logos, tas ir nozīmē, mums kādi mūs ir logi jūnijas. Dāvs ar nespēlēs, ja? A Dāvs varēs spēlēt? Dāvs spēlēs, jo mēs netikām uz Eiropas čempionātu. Ah, skaidrs. Tā kā mēs Eiropas čempionātu logo aizietosim. Ah, rekur, tas ir aprakts suns. Jā, tā kā mēs vienai, nu, praktiski varbūt vēl kāds kaut kur izlūksies vai samaksās savu apdrošināšanu, to es nemāku pateikt. Bet oficiāli FIBA ar NBA ir vienojušās, ka NBA spēlētāji var spēlēt tikai divos logos. Un, tikai prosti, divos logos, tas ir tikai loģiski, ka viņi visi liek uzsvaru uz augustu un septembra Eiropas čempionātu. Kādi uzdevumi tieši Latvijas izlasēja? Spēlēs pret Lietuvu. Nu, tu zini, ir principiālā cīņa, ja? Ka vienmēr ir jāuzvar. Es atceros, Kambala iznāca boks cimdiem. Tur toreiz atceries, bija tāds mačs. Es vēl atceros, tad, man liekas, manā dzimšanas dienā tā spēle bija. Tur tas šaus bija. Nu, davai, ko viņš tur sitīs tuliņ. Ja? Kā tagad ir tā vispār kopumā tā ne, nu, uzdevums tāds? Ne, nu, divreiz uzdevums. Pieveikt Lietuvu? Protams, pirmkārt... Ieskrieties pirms Serbijas spēles uzvaras, protams, mēs visi gribam, mēs gaidam, bet noteikti tas nebūs svarīgākais. Svarīgākais ir, kā es minēju,
lēnām sajust to spēli, jo atkal Šmitam tikai vakar beidzās sezona, dažiem tur sezona beidzās pirms pusotra mēneša. Nu, atrast to kopsaucēju, lai visi būtu uz viena viņa, lai visi būtu uz maz vienā formā. Nu, mēs saprotam, ka Lietuva tas ir ļoti svarīgi, tas ir principiāli, bet tā nav svarīgākā spēle. Svarīgākā spēle mums ir 30. Kur mēs varam pārrakstīt vēsturi, pirmoreiz vinēt serbus, spērt ļoti lielu soli uz Eiropas, uz pasaules čempionātu fināla turnīru, jo, ja mēs izējam kā pirmā komanda no grupas, mums ir ļoti liels iespējas. Labāk izlozi, ja? Nu, izlozi jau nav, mums pretī nāks B grupa. Tā kā... Nē, jā, bet pēc tam, ja tu tiec tālāk, tad arī, ja tu tiec augstāk, arī pēc tam divām arī, es domāju, skatās izlozi labāk. Vai nu, pēc tam, protams, tur pēc reitinga skatās, bet, à, reitings tomēr bet es domāju, jautājums ir, kurā mēs būsim grozā pasaules čempionātā. Tā, kas mums nāk, labi, ok, iesim tā pret Serbiju, kāda bija vispār tā spēlētāju attieksme? Nu, tas pats Šmits, viņam sezona beidzās un, un nu, labi, es sapratu, viņam diezgan jāklausās visu laiku bija Jasikēvičs tie pārmetumi, visu sezonas laikā viņš mierīgi atbraukt uzspēlēt basketbolu. Nē, par Šmitu tur vispār nav jautājumu. Viņš arī pagājušā gada augusta logā būtu spēlējis, kad bija kvalifikācija uz kvalifikāciju, bet, diemžēl, arī Covid-19 viņš saslima un nevarēja ienākt burbulī. Tā kā tur atkal bija cits toreiz problēmas. Un, no Šmits ļoti pozitīvi. Kad viņu sauc, viņš nāk uz izlasi, nu, ja Eirolīga nelēž, nu, tas ir cits stāsts. Tā kā nekad nav bijis tā, ka arī šajā gadījumā mēs jau sen zinājām, ka Šmits, ja viss būs kārtībā, palīdzēs izlasē. Kā vispār situācijā strēlnieki ir? Cik viņam ir viņš, tās traumas viņi ir nomocījušas? Jā, nu jā, Jānim, diemžēl tā sezona arī bija trauma pilna un mēs pilnībā respektējam, mēs zinām, kā viņš, kā, cik viņš liels ir patrioci. Un, un, bet nu, katru reizi solis perc ar sāpēm, nu, mēs, nā, nā, gan esvaldi, gan to mēs to labi saprotam, ka tas nav tā. Bet izstāst man lūdzu attiecībā pa viņu, viņš vispār visu finišu izlasē? Atvedu spēli nav bijusi, tā kā mēs ļoti ceram. Nē, nē, bet tā sarunas bija tā, ka viņš var atgriezties vēl izlasē vai izstāst, kad viņš tomēr meklēs jaunu līgumu un tad tikai kaut kādā. Nu, pagaidām gāja runa tikai par šo ciklu, par augustu. Pagaidām pa augustu, nekā pa augustu mēs vēl atsevišķi runāsim par to. Jā, pa augustu mēs atsevišķi, tā kā šobrīd gāja runa, mums ir rekord viena svarīga spēle un, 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 un saprotam Jānijā, tā kā pilnībā un, un respektu viņu labi. Par Bianchi gribētu zināt vairāk, viņš atteicies ir no kas ir Pesaro komandas, viņam ir kaut kāda tālējoša mērķa, viņš tomēr visu savu enerģiju veltīs izlasē? Nu, būsim reāli. Ja treneris strādā tikai ar izlasi, nu, tas arī tāpat kā spēlētājs spēlē tikai izlasē. Viņam jābūt ir ikdienas praksē strādāt gan ar komandu, gan vadīt spēles. Un, un es domāju, tas nebūtu pareizi, ja viņš visu veltītu tikai izlasē. Nu, viņš varbūt zaudētu kādas savas iemaņas. Tā kā mēs redzam, kā viņš arī ir izcēlis Pesaro komandu, kad viņš atnāca komandu, bija pārliecinoši pēdējā vietā. Pēc tam komanda tika brīnumā kārtā play-offā, protams, ka pretī nāca Virtus. Un tas ir, bija mazliet pagrūts stāsts to visu vinnēt. Plus ir kāds. Uzreiz ir mūsu spēlētāja redzes lokā. Marks Meijers uzreiz ir... Sastāvā, sastāvā, tā kā tas ir pozitīvi, tas ir tas, ko mēs gribējām, jo līdz šim mums vienmēr bija tas austrumbloks, mums visi treneri, visi pārsvarā spēlētāji gāja uz austrumiem, izņemot tie, kam jau bija Spānijas vai Itālijas basketbola pass. Šobrīd mēs redzam, ka lēnām tas tirgus jau pāriet uz rietumu pusi, kas arī bija mūsu galvenais mērķis. Nu, gribētos, lai arī kaut kādi treneri vairāk tagad tiektos ne tikai uz austrumiem, Krievi, Ukraina, bet arī uz rietumu pusi. Labi, skaidrs, tur mums ir Serbija, Slovākija, divas uzvaras ir vajadzīgas, ja? Tas ir uzdevums maksimums. Kas ar Serbiem notiek? Kā tur ir tas sastāvs? Kādas ir tās, kādas tās prognozes? Nu, prognozes ir tādas, ka NBA spēlētāji nebūs un, un Teodosič, apmierinājums. Un Teodosič arī nebūs, bet, bet mēs saprotam, kas ir Serbija. Nu, Serbija atbraucot arī... Mičiņš būs? Nu, pagaidām nekas nav teicis, ka viņš varētu nebūt. Viņš tā trauma, viņš dabūja... Bet viņš pēc tam pēdējās spēles spēlēja un... un, un tur nonesa viņa ratiņiem, likās jau, kad... Jā, kad viss, bet izrādās, ka pietiekams laiks viņam, lai atkopties. Un, nu, mēs zinām, kāda ir Serbija. No Serbija ir atbraucot trešo sastāvu, viņi tāpat ir ļoti bīstami. Un, ja tur kaut vai Partizanu vai Serena Zena sastāvs atbrauks, tur vienalga tas ir. Ja, nu, vērā ņemam sastāvs. Par augustu runājam. Tā, kā, ko tālāk dar? Beidzās jūnija cikls, puišas atlaiž viss, ja? Jā, jā, protams. Individuāli, un kā tad pa augustu? Kristaps Poziņš paziņojas, kad viņš ir gatavs spēlēt.
kādas ar viņu sarunas, un vai viņš vispār uz Serbijas spēli būs Rīgā, vai mēs te esam olas pat situši par šito jautājumu, vai viņš būs vai nebūs, vai viņš atkal būs kaut kur atpūtā dziļā. Mums ir tagad ir liels pluss, ka visā komunikācijā pārsvarā ar spēlētājiem, nu, praktiski ar spēlētājiem nodarbojas galvenais treneris, kā tam būtu jābūt. Jo savādāk tā nebūtu tā, ka ir klusie telefoni, runās spēlētājs ar federāciju, federācija ar treneri, un tad tur beigās vēdējās kišmiš. Mums ir tagad ļoti labi tas, ka treneris komunicē pa taisno, un cik man zināms, arī Kristaps piedalīsies treņu procesā, nē, bet atbalstīs komandu arī no soliņu, arī cerams, būtu pret Lietuvas spēli, tā kā Kristaps ir viss iekšā izlasē. Teiksim tā, mēs mācījāmies arī kā federācija no pagājušā gada kļūdām, jo pagājušā gadā Kristaps komunikācija bija slikta. Bija, teiksim tā, slikta, bet mēs darām daudz, un arī daudz atdošana arī kļūdamies, un mēs saprotam to vainu, tāpēc šajā gadā mēs mēģinām piesaistīt pēc iespējas ātrāk Kristapu, lai viņš viss būtu iekšā procesā, un nu, cerams, ka viss būs kārtībā, un augustā viņš pilnvērtīgi varēs mums palīdzēt, jo mēs, kā mēs saprotam, tur pretī arī būs NBA spēlētāji, NBA zvaigznes. Nu, ja izloze tur tā sanāks, un, kas zina, varbūt Rīgā spēlēs Kristaps pret Antetokounmpo. Jā, nu, tas tāds būtu variants arī, un arī turkiem tur ir pietiekami daudz NBA spēlētāji. Savi trīs NBA spēlētāji viņam arī ir, jā. Jautājums visiem interesē, cik tad liela tā apdrošināšanas summa vispār Kristapam? Ir kaut kādi iedevuši apdrošināšanas kompānijas, ir iedevuši. Kā tas viss notiek vispār? Nu, šobrīd pa Kristapa apdrošināšanas summa neiet runa, jo Kristaps vēl jūnijā nespēlēs. Teorētisks. Jūs tā, ka reiz zināt, kādu budžetu vajag daudz, nu tak nevar vien pēdējā dienā par to. Jā, bet šobrīd ir FIBA ar NBA ir vienojušās, ka FIBA sēdz to. Tā kā arī piem dāvi jautājumā federācijām par apdrošināšanu nav jādomā. Tad principā Kristaps. Kristaps varbūt cits stāsts, jo NBA ir 20 spēlētājs saraksts, kur varbūt ielikts attiecīgi pēc tam tie Eiropas problemātiskāki ar veselību spēlētāji. Pat tā ir iekšā. Jā, tā kā tur ir vairāki punkti un šobrīd tur jāstāsta, vai viņš būs, vai viņš nebūs tajos sarakstos. Tā kā... Vēl tie saraksts nav gatavi? Vēl tie saraksts nav gatavi. Tad, ja viņš tiek tajā 20 spēlētāju sarakstā, tad ir citi nosacījumi, ja? Nu, tad jādomā. Vai vispār ir nosacījumi? Tad jādomā. Nu, nē, nu, plus mīnus, ja tāds spēlētājs ir. Nu, es saprotu, no Vicks tādā sarakstā nebija, ja, jo viņš visu sezonu... Tajā laikā bija citi, tajā laikā tagad bija citas vienošanās, jā, nebija ar FIBA ar NBA, tik labas sadarbības, attiecības. Tā kā. Nu, plus minus, tas nav Kristaps, tas pieņemsim, ir nu, Kristapa līmeņa spēlētājs. Cik tāda apdrošināšana varētu izmaksāt? Nu, tāda līguma apdrošināšana varētu izmaksāt pusmiljons, plus vēl pusmiljons viņš notraunēs. Tas ir praktiski miljons. Tas no miljonu līdz miljonam, jā. Jā, nu tas, jā, nu, tas ir spēles laikā, jā. Jā, jā. Nu treniņu procesa laikā, kur ir tās nu, dienas atvēlētās 28. Šausums, jā. Ko darīt? Nu, bet tas atkal zin, kā valdi, tas ir jautājums, ir viens ir mūsu federācija, viens ir, piemēram, Francijas federācija. Nu, viņam to summu ir vieglāk piemeklēt, jo ir lielāka valsts, lielāks finansējums. Nu, jā, mums, tas un, ir, mums viens tāds spēlētājs ir, jā, tāda. Tas tā kā mazas pilsētas budžets, gluži ne, bet... Labi, iesim tālāk. Jaunā Latvijas basketbola sezona. Ir kaut kāda uzmetuma, kāda viņa izskatīsies, un vai viss būs tāpat kā pagājušo gadu, jaunas komandas, vecās vai kādas vecās pazudīs? No. Pa jaunu komandu mēs jau vienu zinām. Ir piesaistīts Prometejs. Nu, ne, Ukrainas vienu spēcīgākajām. Nu, kur viņi spēlēs? Kā būs tas kalendārs? Viņi LBL ar spēlēs vai tikai spēlēs? Nē, LBL, tas ir Latvijas čempionāts, tas ir cits stāsts. Šobrīd ir vienošanās tikai par Latvijas-Igaunijas līgu. Tur viņi spēlēs arēnā Rīga. Nu, reāli viņi bāzēsies Rīgā. Protams, ka tur notiek sadarbība. Trenēsies, kur viņi olimpiskajā? Tur tā galvenā problēma, ka, protams, ka mēs negribam, lai treņa procesi iespaido, piemēram, VFU vai Latvijas universitāti. Tad mēs mēģināsim arī federāciju iesaistīt palīdzēt ar laikiem, ar citām zālēm, ja kas. Un, nu, kā mēs zinām, viņi spēlēs Eirokausos. Tā kā, es domāju, tas ir ļoti forši, jo skatītāji varēs... Tie, kas ir atbraukuši Ukraiņu, varēs savu komandu atbalstīt. Tas cita nav maz viņi. Te nav maz, bet nu, jautājums atkal cits. Kāpēc ja Latvijas basketbola entuziastiem neiet nepaskatīties uz citām lielām zvaigznēm? Tu zini, mūsu latviešu mentalitāti uz savu mēs nevaram dabūt skatītājs. Kur nu vēl uz kaut kādiem ukraiņiem, jā, vēl ir gadījumā? Zin, kā savienībai ir galvenais uzdevums uztaisīt piedāvājumu, un tad, kad ir, lai cilvēki var izvēlēties, ja viņi gribēs, viņi nāk skatīsies. Un...
Vēl bija sarunas vēl par divām komandām. Es ar Volko runāju, arī viņš, kad bija atbraucis Rīgā, viņš teica, ka iespējams, ka varbūt divas komandas, kur abas komandas trenē latviešu treneri. Ja? Kādas tur ir indikācijas? Nu, sākotnēji mums bija tā doma, ka mēs pagaidīsim, ka Ukraiņi mums pateiks galīgo ciparu, cik būs komandas, bet tad tur viņas laiku lēkā no 1 līdz 4, tad ir viena diena tā, viena diena tā. Tad mēs nolēmām galīgo lēmumu, ka visi prometē laižam iekšā pārējo pēc situācijas skatāmies. Šobrīd atkal parādījās runas, ka viena komanda varētu pievienoties, bet no oficiāli pagaidām… Jūs kaut kādas finansiālas garantijas atprasat, jā? Protams, jo nu, mums ir svarīgi, piemēram, Latvijas-Igaunijas līgā, Latvijas-Igaunijas klubiem tas ir viena nosacījuma, Ukrainas komandai ir otra nosacījuma, lai nav tā, ka cerams, ka tur tiešām viss ātrāk arī beigsies, bet nu, mūsu nosacījums, nu, es domāju, pa kara situāciju, bet mūsu nosacījums ir tāds, ka nu, viņiem sezona ir jāpabeidz. Tāpēc nu, mums ir vajadzīgas garantijas, lai viņi pēdējā brīdī vienkārši paņem un neaizliežās un pabeidz sezonu Latvijā. Mm-hmm. Kā igauņi nāk pretī visai šajā situācijā attiecībā pa ukraiņiem? Es domāju, ka tas ir diezgan pozitīvi tādā ziņā. Nu, vismaz stiprākas komandas. Vai viņiem tomēr bija tādas, nu, kā teikt, bija kaut kādas pretenzijas? Es neteiktu, ka viņi nenāk pretī. Vienkārši tie lēmumi ir mazliet politiski? Lēnāki. Nē, nav politiski. Viņi vienkārši ir lēnāki. Un, ja mēs... igauņi vienmēr ir lēnāki. Nu, viņi uz ziemeļiem. Es tā negribētu teikt. Nē, es jūkstu. Jā, es zinu. Vienmēr tāds... Es zinu, jā, protams. Un igauņi arī... Bet viņi ir pierādījuši ļoti daudz, kur ne tikai basketbolā, ka viņi arī spējāt. Arī ekonomikā jā. Un valsts pārvaldībā. Bet, nu, kas basketbola sakarā, jā, ka, nu, viņi dažreiz mēdz reaģēt lēnāk, bet mēs nonākam pie kopsaucēja, un tur bija vienis prāts, ka Ukraiņu komandas ir jālaiž iekšā, kaut vai pirmkārt solidaritāte, tas ir viens, un otrkārt, nu, mēs saprotam, ka ir Prometejs vai Buduveļņiks, tas noteikti pirmkārt paaugstinās līgas prestižu un līmeni, nu, un otrkārt, tā būs atkal jauna platforma, ja, piemēram, mūsu jaunie spēlētāji labi nospēlē ne tikai pret Vefu vai pret Kramo, bet arī pret Prometeju vai Buduveļņiku. Tas uzreiz parāda to, ka nu, jā, tiem spēlētājiem ir kaut kāds līmenis un potenciāls. Vēl jau latviešu treneri arī ir daudz Bagatska fani, kuri var iet skatīties viņa jā. Komandas spēles. Tā kā nav jau, protams. Nav jau tik bēdīgi visu tā situācija. Es vēl gribēju, tad kaut ko vēl gribēju pateikt. Tā, ok, labi, šo tēmu mēs aizveram ciet jaunatnes basketbols. Jaunatnes basketbols, nu, kā es vēroju, nu, tas ir tāds liels bēdas stāsts. Es domāju, ka es arī izliku 4 video ārā, pats savus domas, tomēr es pats iesāku, es redzu, kas notiek, un Latvijas jaunatnes basketbols ir aizvirzījies uz tādu, kā var pateikt, uz tādu, nu, kā saka, savā maiņā, katrs dzīvo pa saviem noteikumiem, ja? Nenotiek šo spēlētāju gatavošanu, bet notiek šo komandu, nu galvenais tas uzdevums ir uzvarēt, ja, pa katru cenu, ja, tiem treneriem, ja, un tad tur skatīties tās medaļas, došien vadība, sportskolas vadība, tā kā uzskata, ka tas ir galvenais un tā tālāk. Un mēs redzam, kad tā, kāpēc tā bēg uz Spāniju prom, kāpēc cilvēki, nu, nav apmierināti. Šis posms 16-19 gadi. Ja, kas ir diezgan problemātisks Latvijas basketbolā, kur praktiski, nu, Latvija nevar piedāvāt noteikumus, lai viņi attīstītu pa labiem spēlētājiem, kā mūsu savulaik, tu pats atceries 16 gados spēlējo Eiro kausos, ja, kas tagad tas pilnīgi nereāls, vispār kaut kāds mērķis varētu būt katrai. Ko darīt un kā jūs šeit variet ietekmēt vai neietekmēt, nu, vispār par sezonu kopumā, nu, pirmie fināli bija un tā tālāk. Nu, varbūt iedod savu redzējumu. Nu, mūsu redzējums ir sekojošs. Ir jāsaprot, ka Latvijas basketbola savienība ir sava veida tādi kā trīs tādi posmi. Viens ir jaunatne, tad ir iekšējais čempionāts un tad ir izlases. Un katru no tā posmiem savienībai ir vairāk vai mazāk kaut kāds iespēja kaut ko kontrolēt. Ja, piemēram, izlešu logo jomā basketbola savienība kontrolē visu un mēs varam, nu, kā mēs redzam, tā mēs arī izdaram, tad nākamajos posmos, nu, tomēr mums ir sadarbības partneri, kurus mums ir jāuzklausa un jārespektē, un līdz ar to viņi nevienmēr ir vienāds redzējums gan ar savienību, gan ar citiem sadarbības partneriem. Nu, līdz ar to arī, piemēram, šajā gadījumā, ja jaunslīgā, ko mēs esam izdarījuši, mums
ir bijuši ļoti daudz semināru. Mums bija ļoti daudz online semināru, gan par trenēšanu, gan par uzturu, gan par fizisko sagatavotību. Mums ir izstrādāti jaunie normatīvi, viņi visi ir ielikti mājaslapā. Nu, visu, ko mēs varam izdarīt, mēs varam piedāvāt pēc iespējas vairāk informācijas, lai tiem jauniem treneriem, sportskolām būtu informācija, no kuriem smelties. Mēs jau 50 treneri mūs ir pabeiguši Lietuvas starptautisko basketbola institūtu. 200 treneriem būs vēl iespēja tagad tur mācīties. Tikai treneri kopumā? Kopumā treneri basketbolā, ja nemaldos, bija ap 250. Bet mēs tā kā praktiski visi? Visiem būs piedāvāts šādi? Nē, piedāvāts ir visiem, bet mēs jau arī šobrīd ejam tālāk. Mēs piedāvām Latvijas universitātes kvotas, LSPA kvotas jauniem mācīties, padzināt tieši basketbolu. Tā kā, ko mēs darām? Mēs dodam informāciju. Nu, cik daudz katrs to informāciju paņem, tas ir atkarīgs no katra speciālista. Un, tāpēc tāda situācija ir. Jā, bet attiecība, jūs sagatavojat materiāls, bet ja tas treneris neapēd to, ko darīt? Nu, ja tas treneris neapēd to, viņam darba devējs ir pašvaldība. Nu, bet arī tas apraksts, tas suns, ja? Ka praktiski katrs dar, ko grib. Ko pašvaldība kā pasūt muziku, viņi parasti nepasūt muziku, jo viņam vajag rezultātu, piemēram, nu, Gulbenē vai kam. Dabūt pirmo vietu, tas ir prestīža jautājums, es domāju, no lauka, nu, Rīgā. Rīgā, nu, DSN ir dabūjis 7 medaļas, nu, viss, bet tur spēlētāji tiek. Cik spēle, jums ir izstrādāta sistēma, cik spēles var spēlēt šie jaunieši? Es zinātu to no A līdz Z, es to visu zināju pirms 3 gadiem, kad es vadīju jaunas līgu, un tur bija tā, ka tur varēja spēlēt, ja nemaldos, vienā dienā. Bet cik spēles? Jums ir kaut kāds limits? Šobrīd es baidos kļūdīties, jo ne, nevajag kļūt, vienkārši padiskutēsim. Nav svarīgi. Limits sezonā, man liekas, ka nav, bet ir fināliem limits, ka tu varēji spēlēt nemaldos divos fināla turnīros. Bet zini, cik tur spēles sanāk kopā vai bērniem, ja? Nu, tur ir šausmīgi. Viņi cik, gan tās Eiro, gan tās JBL visādi tur ir ārzi, nu, cik jā, viņi piedalās. Un katru reizi grib uzvarēt. Un tie bērni tiek mocīti, viņiem praktiski nav laika trenēties. Es, Valde, es to pilnībā piekrītu, bet es neesmu treners. Mums ir gan treneri, gan jaunas komisijas, un līdz ar to, ja mūsu biedri, treneri, mūsu speciālisti uzskata, ka tā ir pareizāk, nu tad mēs ejam šādu ceļu. Kā es teicu, mēs pilnībā varam kontrolēt izlases. Es domāju, izlašu jautājumā mēs esam spēruši lielus soļus un arī pasākumu organizēšanā, kur mēs tiešām varam 100% koordinēt situāciju. Šis jautājums ir, nu, jo vairāk cilvēku, jo vairāk viedokļu. Mēs mēģinām uzklausīt visus, daudzus vismaz. Mūsu 22. jūnijā būs arī fórums, jaunas līgas fórums, kur piedalīsies biedri un treneri. Nu, un tad mēs runāsim, kas bija slikti, ko mēs varam pilnveidot, kā mēs varam spērt soļus uz priekšu. Nu, demokrātiska valsts. Nu jā, es atceros, arī savā laikā es arī piedāvāju tik daudz tā saucamās klīnikas basketbola, kurā bija tik amerikāņi uzaicināti, un toreiz visi skatījās skeptiski. Padomu skolas gatavošanās bija, un te atnāca, ko tie māca, un katrs darīja pēc saviem. Jums ir izcili atsūtījāt man tās fiziskās, nu, to fizisko programmu, ko sagatavoja jums divi lieliski speciālisti izlasīja. Nu, super materiāls, tā jautājums. Nu, es kā speciālisti to saku, nu nevar norīt tie jaunatnes treneri to, tur jābūt tam trenerim, kas to dod. Nu, nevar, piemēram, es, basketbola treners, darīt tās darbas, nu, kas jādara fiziskās trenerim, ka, piemēram, Braško darīt to. Nu, es nevaru iejaukties tur. Uzrakstot to, jau vajag sagatavot speciālistu, lai katrā sportskolā tāds būtu, un viņš to darīt. Un to slodzi salikt ar to basketbolu kopā. Jūs esat lieliski materiāli, bet viņš ir tāds tikai informatīvs. Principā viņi neizmantos nevien. Tas ir nākamais solis, ko mēs varam darīt. Mēs sagatavosim ideālo treniņu procesu, kā mūsu izlašu speciālistu to redz. Respektīvi, tev ir 5 treniņi nedēļā, tev sāc ar šādu vingrinājumu, tu dari to. Protams, ka mēs atkal nevaram uzspiest, bet mēs varam iedot informatīvo materiālu, kā rekur, ja mūsu labākie speciālisti vadītu attiecīgo komandu, viņi strādātu šādi. Tā kā mēs dosim vadlīnijas, nu, kā es minēju, cik daudz izmantos, nu, mēs nevaram piespiest nevienu strādāt tā, kā mēs gribam. Ja mūsos ieklausīsies, mēs būsim priecīgi, ja nē, nu, tad, protams. Tā kā tu teici, pašvaldības skolām ir savs, pat nav savs redzējums, viņi vienkārši iet, nu, tā kā veļās, tā kā vienkārši katru dienu dar to darbu, ko dar. Nav kā teikt, izaicinājumu. Nav viņam izaicinājumu. Fiziskās sagatavošanas testi, kā tādi, kas varētu piespiest viņus to darīt, kā bija.
padomu laikos, okay, viņi tur tik nonivelēti, bet viņi var daudz efektīvāk. Viņi šobrīd arī ir? Korto normatīvi viņi Nē, ir? Bet tāda ir, kurā bija tā, kad, kā tur bija, nu, kā tā sistēma ir. Vasaras beigās, tas augusts beigas septembrī, notiek šie testi visās sportskolās, ja komandai izstrādāt sistēmu, viņi nevar iekļauties testi fiziskos testos, tā komanda vienkārši ir jānobīd tālāk. Tāpēc būtu spiest vasarā strādāt uz to. Ir tāda ideja vai? Ir jau kādu laiku ir kontrolnormatīvi, kas ir jāaizpilda visām grupām, lai viņas grib, ja treneris grib saņemt savu finansējumu, viņam ir jāaizpilda kontrolnormatīvi. Viņi jau var sarakstīt kā, tur tos kontroli. Nu, visu valdu var sarakstīt, visu var izdarīt, visu var apiet. Jautājums ir, vai mēs domājam, kā mēs pilnveidojam, vai mēs domājam, kā mēs apējam sistēmu. Nu, un arī šobrīd. Ir jau nu, arī tavā laikā, arī mūsu laikā šobrīd ir divi flangi. Ir viena profesionālā ievirze, kur tiešām grib, un ir sociālais projekts, kur pašvaldībām arī ir uzstādījums, lai tik vairāk bērni spēlē, lai viņi ir kustīgi. Nu, tad līdz ar to mums ir jāstrādā ar tiem, kuri grib, kuriem ir mērķis, kuri ir talanti, palīdzēt tiem talantiem attīstīties, vairāk kaut kā viņus piesaistīt jauniešu izlasēm. Tagad rekur Luka Banki dara ideālu darbu manā skatījumā, dod jaunajiem iespēju arī piesaistīties un strādāt jauniešu izlasēs, tā kā to arī darīja, kad nes jauniešu, bet lielā izlasē, piemēram, Mārtiņš Štembergs jau ir sarakstos, nu, soli pa solim tas viss notiek, bet notiek tiek ar tiem, kuri gribēs. Nu, ja pašvaldībai vai sportskolē galvenais ir piedalīties, nu, tad viņiem galvenais piedalīties. Redz, viena lieta, piemēram, šie 16-19 gadīgie, ja, jaunatnes līga talantīgajiem, tā nav vieta, kur progresēt. Piekrīt, ja. Viņiem Protams. Vajadzīga atsevišķa struktūra, kur viņi var. Mēs redzam, ka lielās komandas viņus nepiesaist, tāpēc spēlē sirsniņš, tur spēlē tas, ties ir labāks, un viņš nekad neizkonkurēs tas jaunais viņu. Pareizi, un visas komandas iet uz rezultātu. Nu, ir kāds variants, kā varētu šos talentīgos patrenēt kopā, viss viņus ir kaut kādi pašam? Nu, šobrīd mums bija galvenā doma, jā, diemžēl daļa kara, jāsaka, tā situācija pamainījās. Es negribu teikt, ka mēs viņu atmetam ar roku, bet mazliet pamainījās. Ir mūsu pieminētais Eklens centrs, kur bija doma, ka tiešām mēs varētu paņemt labākos, veidot, nu, nav nekas daudz jāizdomā, bijusi Valtera basketbola skola. Ir labākie, divi, trīs no katra vecuma talanti. Beigsim, kā jūs varētu paņemt viņus? Jums ir iespējas pašvaldības skolai pieder, nu, noņem viņus no treniņiem, kā tu var noņemt viņus? Nu, mēs piedāvātu tādus apstākļus, kurus varbūt nevarētu piedāvāt attiecīgi. Kāds juridiskais status šobrīd jaunatnes basketbolistam? Vecāki nosaka, kur viņš ir? Protams, vecāki nosaka visu. Nu, atkal jautājums ir... Nu, viņi aizbrauc uz Spāniju, ko tu var izdarīt? Neko? Tad neko, protams, ka nevar izdarīt. Nē, tu, viņš aiziet tur, viņš tad neko nevar izdarīt. Tāpēc mums ir jāpierāda to, ka mūsu sistēma strādātu vislabāk. Nu, līdz ar to ir vajadzīgs, kas ir vajadzīgs valsts finansējums, tā kā tas ir Murjāņiem. Ir vajadzīga klāt ļoti laba skola, piemēram, kā mēs redzam, tas būtu tajā vietā Krišāņu Baroni ielā, tas būtu Rīgas centra humanitāra vidusskola vai arī Natālijas draudziņas vidusskola. Un tādā veidā notiktu tā sadarbība, līdzīgi kā Somijā, nekas daudz nav jāizdomā. Ļoti labi. Un, protams, ka mēs uzreiz piesaistītu uz likmēm, nevis sportskolas likmēm, bet atsevišķi, nu, tādas mums doma ir, labākos mūsu trenerus, kā viens no vadītājiem varētu būt treneris Visockis. Klāt fizioterapiju, klāt fiziskā sagatavotība, viss tas kopā sinhronizētos ar volejbolu, jo, protams, ka mēs saprotam, ka uz 12 cilvēkiem basketbolā neviens tādu finansē nedos, bet, ja ir klāt citi sporta veidi, tas ir komandas sporta veidi, tas jau paliek interesanti, un arī to fiziskā sagatavotības treneri vai arī, piemēram, psihologu vai arī fizioterapeitu mēs varam dalīt ar citiem sporta veidiem, nu, un tādā veidā mēs iet uz priekšu. Bet, kā mēs redzam, sākās karš, cenas uzreiz nenormāli uz augšu, un tas plāns, kurš jau bija, jau jāsāks, nu, šobrīd... Nu, tad, Kaspar, vismaz ir tēma, ko runāt? Nu, tā tēma jau bija aktuāla un aktīva, un naudu tika atrasta. Nu, jā, nu, diemžēl, ir lietas, ko mēs nevaram ietekmēt, un, ja mēs varētu, mēs noteikti neizvēlētu okay. uz karu. Šito tēmu mēs vēl runāsim aizkulisēs vairāk, jā? Pa jauno hali, kāda ir situācija, kad viņa tiks pabeigta? Bija iepirkums. To es zinu. Jā, bet kad ir plānā jābeidz, tad kad mēs varēsim, kad es varēšu pirmo metienu uztaisīt no stūrīša? To varēs pirmo metienu uztaisīt tad, kad kāda no kompānijām pieteiksies uz būvniecību, nu, un sāks būvēt. Nu, šobrīd bija tā, ka nu,
dēļ tās visas nestabilās situācijas arī būvnieki baidās pieteikties. Tās cenas. Viņi vienkārši nevar būt ne tikai dēļ cenām, ka viņi nevar prognozēt, kas būs pēc mēneša, kur no pēc pusotra gada. Nu, līdz ar to nāksies mazliet to bumbas pamētāšanu pagaidīt. Nu, bet kad ir plāni 2 gadi? Nē, ja būtu, teiksim tā, ja nebūtu tā situācija, kāda izvietoja. Pagaidi, bet nu kaut kāds bija domāts jau uz 23. Gada beigām, bet diemžēl tad 24. Gads. Bet diemžēl konkurss. Tad 24. Gads uz janvāru, tad kad jums vēlēšanas būs, ja? Jaunās, ja, pēc pusotra gada. Es, nu, ļoti ceru, bet es ceru, tagad atkal izplatīts konkurss, es ceru, kāds no būvniekiem pieteiksies un tad varēs to jautājumu jau pozitīvāk runāt. Ok, pēdējie 2 jautājumi par jauno programmu, to, ko esat tavā laikā Klaus Olsteins bīde, ja, par izglītību uz Ameriku. Es redzēju pirmās bildes Facebookā, kur aizsūtīti uz Ameriku ir pirmie cilvēki tādi, nu, kur grib studēt. Kā tur iet vispār? Nu, šobrīd nu, mēs pie tā strādājam, meklējam finansējumu. Pirmie studenti jau ne, bet pirmie potenciālie studenti jau esot uz Ameriku. Viņi atrodas Amerikā. Pārbaudes iziet. Nu, viņi visāds. Iziet pārbaudes, viņi spēlēs. ACT testi nokārtojuši? Mēs šobrīd mēģinām pārdot viņus, teiksim tā, kā preceliņus paņemt. Pēc tam, ja būs interesēta sports skolas. Bet tur ir tā, ka tur līdz kaut kādam datumam bija ACT jākārtot. Nu, tur ir vesela programma. Tur ir vesela programma, un līdz ar to šobrīd Liena Jansone strādā pie tā, ka viņa izstrādā vadlīnijas, ja es gribu braukt uz Ameriku, kas man ir jāizdara, kāds mājasdarbs. Man nevar būt zemāka atzīme, piemēram, par 7,2 kā saulē bija. Man ir jānokārto SAT tests, man ir jānokārto TOEFL tests. Man viss tas ir jāizdara, un tad, kad tev ir informācija, tad nav nedēļu pirms deadline zvans, es gribu uz Ameriku. Nē, nu, baigi forši, ka tu gribi uz Ameriku, bet tev bija jāizdara tas, un tu fiziski šogad nevar aizbraukt. Tā kā mūsu galvenais uzdevums uztaisīt informāciju, kas ir jāizdara, kādi mūsu sadarbības partneri. Mēs runājam ar tiem augstskolu beidzējiem, kuri jau ir spēlējuši tajās universitātēs. Veidojam tādu kā connection ar treneriem. Un tā, tā nav tikai Amerika. Mēs ja gribam, protams, to visu vedot arī Latvijas universitātēm. Pēc iespējas mēs cīnāmies ar to, lai universitātēs būtu vairāk studentu vietas apmaksātās basketbolistiem. Varbūt nākamais jau tālajākšais posms, ko mēs gribētu īstenot, tas būtu tā saucamās arotvidusskolas. Tu jau tomēr, nu, tehnikumu. Veciem tehnikumu, kurā es pats esmu mācījis. Jā, tas nav tā, ka agrāk, jā, tu esi tehnikumā, tu neko nezini. Nē, nu šobrīd tie tehnikumi ir daudz modulāri. Zin, kā bija tehnikumā? Tad, kad bija tehnikumā, tu skolēni izlasē, nevarēja Latvijas izlasē spēlēt. Mēs tur bijām 3 labākie spēlētāji, jā, vispār Latvijā tajā laikā, un mēs nekad nevarējām Latvijas izlasē spēlēt. Toreiz tikai skolēni. Tehnikums tas bija otrā šķira. Nu jā, nu šobrīd tie tehnikumi ir ļoti attīstījušies, tur ir tiešām nu, dabies, laba kad izglītība, un to nevajag aizmirst. Tagad arodi ir ļoti pieprasīti tieši tā. Darbiets, jā. Nē, nu galvenā doma ar tam visam, kā mēs redzam, lai nav tā, ka tu 28-30 gados, nu es pastāvēju, es izgāju cauri un daudz mani. Man patīk. Nu jā, ka tu beidzās karjera un tu nekad nezini, ka tev tā karjera beigsies. Tu vienmēr ceri, nu vēl viens gads, un tad tev kāda ir trauma vai nav tās līgums, kā tu gribi, nu tad tev ir čau. Nu, līdz ar to mēs to negribam, mēs gribam piedāvāt iespēju, lai tāda iespēja, nevis iespēja, bet lai tāda situācija mūsu nākamajā basketbolistu nenonāk. Protams, ka tu sapelni miljonus, tas ir cits stāsts. Es vēl vienu piemēru, Francis Lācis, ja, varbūt viņš būs drīz Hollywoodā viens no redzamākajiem cilvēkiem. Ja? Piemēram, ja? Sāka basketbola aizbrauc, viņam ir talants šī kino industrijā, ja, viņš jau tagad 3x3 spēlē. Ja, ļoti labi spēlē. Ļoti labi spēlē, un mēs redzam, ka tādiem cilvēkiem var lepoties pēc būtības, nevis tā. Nu, baigi svarīgi ir tas connections, ja, tas pats Zoriks, ja, kas aizbrauc, mēs varam redzēt tas intelekts uzreiz, nu, tā attieksme visam savādāk. Ja, kad tu tur aizbrauc, nu, tu tur dabū kaut ko to, ko mēs Latvijā te nevaram iemācīt. Protams, tas ir uzreiz plašāks redzes loks, tev ir draugi kontakti, un viss tas ir pavisam kas cits. Un, noteikti nav tā, ka visiem jābrauc uz Ameriku, bet nevar izslēgt to, ka tas ir slikts variants. Tā kā, tā jābūt vēl vienai iespējai, kur mūsu spēlētājiem attīstīties. Nepavēlti daudz lietuviešu tur brauc, attīstās un pēc tam nonāk NBA no augstskolām. Nu ko, pēdējais jautājums pēc pusotra gada jaunas vēlēšanas. Tad, kad notika tās vēlēšanas, mēs atceramies, pats skatījos, un ļoti daudz cilvēku vispār bija jauni salikt, vispār nesaprat, kas tā pa valdi, kas tie pa padomi. Nu tādā ziņā bija diezgan liela putra. Par visiem šitiem gadiem, nu, kā tu vērtētu šo darbu kopumā? Nē, nu es domāju, ka jāvērtē varbūt cilvēkiem no malas. Nē, nu es pavērtēšu, jā, bet nu man iedod
indikācijas kaut kādas. Es teikšu godīgi, ka tas es nebiju domājis, ka ģenerālsekretāra darbs ir tik grūts darbs un tas ja tas nav 8 stundas dienā, tas ir daudz daudz vairāk. Tas jauns čels, nu. Enerģija vēl ir. Nu vēl ir, jā. Un bet nu bija grūti sākot ar to, ka tie nebija parasti 2 gadi, tu atnāc un tev sākās Covid. Un ja mēs redzam, ka ļoti daudzām federācijām ir tā, ka viņiem vai nu nācās samazināt štatus, vai krasi samazinājās budžeti, tad Basketbola savienībā netika atlaists daļ Covid neviens darbinieks. Latvijas Basketbola savienībā budžeti netika samazināti. Ko mēs darījām? Mēs ieslēdzām, ielikām apgriezienus otrajā robā, mēs sākām organizēt vairāk turnīrus, mēs sākām būt aktīvāki Eiropas fonā uz tieši pasākumu organizēšanu. Ko tas mums liedza? Mums tas nesliedza, bet ko tas mums deva? Tas mums ļāva noturēties virs ūdens, jo ja tev nav skatītāju, tev uzreiz mazāk sponsoru, tev mazāk tas, nu, tad tu vairs neesi interesants tirgums. Mūsu doma bija galvenā tāda noturēties, nu tad kad paliks situācija labāka, tad jau mēs jau startēsim nevis no zemākās pozīcijas, bet no augstākas. Nu un kā mēs redzam, nu kurš bija cerējis, ka Latvija jebkad iegūs fināla turnīru. Nevis grupas turnīru, bet fināla turnīru, jo mums nav infrastruktūra. Mums īsti pat nav viesnīcas, ko mēs varam piedāvāt. Bet nu situācija bija mums labvēlīga Eiropai, nelabvēlīga, bet mums labvēlīga, kur mēs vienkārši trāpjāmies pareizā laikā, pareizā vietā, tikai tāpēc, ka mēs varbūt kaut kādā brīdī uzdrīkstējāmies mazliet vairāk nekā līdz šim. Nu, redz, mans vērtējums ir tāds, ka iepriekšējā valde, kurā sēdēja politiķis, policists, airētājs, autosportists, ja, un kaut kāds tur ostas darbinieks, nu, ostas kaut kāds tur nu, cilvēki vadīja Latvijas basketbolu entos 8 gadus. Ja. Nu, tas bija solis atpakaļ. Nu, man grūts priesnes. Nē, nu, tu redzi, kā jūs darbojaties un kā, nu, labi, Edgars Šneps tur bija basketbola cilvēks, bet es ar viņu runāju, es saku, nu, kas te neizdevās, viņš saka, nu, pa jaunatni nebija laika. Nu, principā, tas, kas pamats Latvijas basketbola vienmēr bijis jaunatni, nebija laika, un tie 8 gadi, kur autosportists lielākais demagogs Šenhovs vadīja, ja, nu, nekas netiek virzīts uz priekšu. Kā tagad tur notiek vispār kopumā? Nē, nu šobrīd es domāju, ka mums ir laba komanda. Man jau patīk, kā Kristaps Jeničenoks darbojas. Ļoti patīk. Nu, tāds jaunas idejas vēl. Bet pa jaunatni ir kāds cilvēks, kurš var pavilkt to visu jaunatni? Es domāju, ka jaunatnei pašai mums visiem kopā arī fórumā ir jāsaprot, kuru ceļu mēs gribam iet. Vai mēs pa mazām šūniņām darbojamies kā katrs pa sevi, vai nu mēs kaut kādu sējam kopā, uzticamies piemēram kaut kādajam cilvēku grupai vai cilvēkam, pasakam, visus nākamos 8 gadus tu mūs vadi, mēs darīsim, un tad mēs skatīsimies rezultātu. Nu, tas mums pašiem ir jāatbild, bet nevis man, nevis tev, bet tieši cilvēkiem, kas darbojas ikdienā jaunatnē. Kā viņi to redz? Vai viņi grib būt paši sev galvenie un tad visu vadīt, vai nu viņi saprot, ka tomēr laikam problēma ir, un mēs uzcamies, piemēram, rekur mūsu divu lielāko speciālistu fiziskā sagatavotībā vadlīnijām. Mēs uzticamies, piemēram, apmeklējam Lukas Banki semināru, nevis kur 30 cilvēki atnāk. Mēs uzticamies speciālistiem, kas ir tiešām ļoti daudz ko sasnieguši. Un tad nu, tas ir cits tās, tā kā uz šo jautājumu. Tā ir izglītība, jā. Ok, Kaspar, liels paldies, ka atnāci. Mums pasties, cik mums vesela stunda gandrīz sanāca pa visām tēmām iziet. Basketbols tas ir baigi daudz, nu, viņš ir liels un viņš ir dažāds. Un katrā gadījumā, nu, tu man iedevi kopējo tādu zīmējumu, ko tālāk darīt. Un varbūt es pat pieslēgšos. Gaidīsim. Savarbībā ar William Hill.